Uz kādas planētas dzīvoja draudzīga ģimene – mamma, tētis un divi bērni, meitene un zēns. Bija izveidojusies situācija, ka ik pa brīdi mammai bija jābrauc komandējumos uz citu planētas pilsētu. Māsiņai bija tikai 4 gadi un mammas prombūtnes laikā tieši vecākajam brālim bija vakaros mazajai māsai jāstāsta kāda pasaka vai jānodzied šūpuļdziesmiņa. Ar dziedāšanu zēnam pagalam neveicās, un tās vietā viņš labāk stāstīja pasakas. Puikam arī lasīt sevišķi nepatika, un tāpēc viņš pēc atmiņas māsiņai stāstīja to sev zināmo pasaku, kuru tajā brīdī atcerējās, šo to pats piedomādams klāt. Mazā māsa savukārt bija ļoti vērīga, un reizēs, kad brālis stāstīja vēlreiz to pašu pasaku, viņa pārmeta. Tu man melo! Iepriekšējā reizē viss notika pavisam savādāk. Un tā arī bija. Zēns aizmirsa, ko īsti stāstīja iepriekšējā reizē un pats izdomāja citu pasakas turpinājumu. Kāpēc pasakas nestāstīja tētis? Atbildēšu arī uz šo jautājumu. Tētis vakaros ar ļoti nopietnu sejas izteiksmi kaut ko rakstīja pie datora un parasti gāja gulēt tikai tad, kad abi bērni jau bija aizmiguši. Pamazām zēnam sāka pietrūkt jaunu stāstāmo pasaku un māsiņa, tiklīdz dzirdēja pasakas sākumu, nedaudz sapīkusi teica, tu jau daudz reiz man esi šo pasaku stāstījis. Un tad notika brīnums. Māsiņa jau gulēja ciešā miegā, un zēns arī bija aizmidzis. Pēkšņi viņš sapnī redzēja dīvainu notikumu, tik spilgtu, ka no rīta atcerējās pilnīgi visu. Zēns saprata, ka tas nebija tikai sapnis, tas bija sapnis pasaka. Pilnībā par to viņš pārliecinājās vakarā pirms gulētiešanas. Māsiņa jauno pasaku klausījās ar lielu interesi un pat piebilda. Šo pasaku tu man nekad neesi stāstījis. Tad zēnam vairs nebija vakaros jālauza galva un jādomā, kuru pasaku māsiņai pastāstīt. Katru nakti viņš sapnī redzēja pavisam citu pasaku un nākamajā vakarā to izstāstīja māšelē. Māsiņa bija ļoti, ļoti vērīga un beidzot uzdeva brālim jautājumu. Kas tās par pasakām, ko tu man tagad stāsti? Mamma nekad tādas nav stāstījusi un arī tu agrāk tādas nestāstīji. Uz brīdi zēns apmulsa un tad nolēma atzīties. Es tās pasakas redzu savos sapņos, katru nakti pa vienai un pēc tam tās izstāstu tev. Māsiņa brīdi padomāja un atkal uzdeva jautājumu. Bet kāpēc tavās pasakās nav briesmīgu nezvēru un ļaunu cilvēku? Droši vien tāpēc, ka es negribu tevi biedēt un darīt tev pāri, atbildēja zēns. Māsiņa, viegli pasmaidot, paskatījās uz brāli un teica, tu dari pilnīgi pareizi.